Soundstripe. Lieliski, beidzot mēs esam pie viena projekta finiša taisnē, kad mēs redzam, kā strādā tehnika, pirmais atkal uzkrāviens, visas šīs loģistikas iespējas, ko mēs esam apsprieduši, kāds ir Latvijas biznesa iespējas, kāds ir iespējas izmantot arī sauszemes transportu, kravu pārvadāšanā Latvijā, viena no aktuālām tēmām, ņemot vērā to, kad austrumu robeža mums ciet, un es ceru, ka viņa arī būs tikpat stingra, tad mums jāmeklē kravas šeit, jāmeklē, kā izmantot efektīvāk savu tehniku, tieši pārvadājumu biznesā, kur mums vienmēr trūks šoferi, un tā ir ļoti aktuāla būtiska tēma. Tā kā, Andri, nu, paldies tev arī, ka tu iesaisties iekšā, višķiņ arī palīdzēja mums ieskicēt to, kas notiek loģistikas biznesā, jo tas palīdz gan aprēķinot, gan pētījumā. Varbūt kaut ko tu vēlēsi piebilst? Nu, es domāju, ka te varētu akcentēt to, ko tu pieminēji atvērst vārdu loģistiku. Tas arī šim ir loģistika. Tā ir klientam vajadzīgā krava, vajadzīgā daudzumā, pareizā laikā un par vislabāko cenu. Un tieši šis projekts ir, manuprāt, ar ļoti diviem būtiskiem jau elementiem ar programmatūru, kas nodrošina dispečerizāciju un ar šo tehnisko risinājumu, šo piekabi kopā ar vilcēju, kas ļauj panākt šīs trīs lietas. Klientam vajadzīgā prece, šajā gadījumā krava, vajadzīgā laikā, vajadzīgā vietā, pa saprātīgu, pēc iespējas labi cenu. Jā, piebildīšu, ka prototips risinājumu dispečerizācijai mums ir. Mums ir prototips, kā mēs varam izmantot. Nu, protams, to tagad visu vajag ieviest. Un iespējams, tas ieviešana, mārketings, zināšana pārnes, kas ir varbūt smagākais, varbūt laikietilpīgākais un arī nelētākais process, bet tas ir vēl priekšā. Un, protams, es gribu akcentēt tehniskās universitātes pienesumu, kurš šos reālā laikā iegūtos reālos datus. Vairāku gadu, es gribētu pat teikt, man arī 5 gadus, ko Covid ietekmēja periodā ir sistematizējis un uz šo datu pamata izdarīt secinājumu un rekomendāciju. Tas arī ļoti būtiski pienesums. Jā, paldies visai mūsu komandai! Paldies.